Lai veicinātu bērnos interesi par jaunsārdzi, gadu vairākās Latvijas vietās norisinās jaunsārgu rekrutēšanas nometne Nacionālo bruņoto spēku karavīru un darbinieku bērniem pamatskolas vecumā. Šodien tāda noslēdzās Rucavā, kurā pulcējās 20 dalībnieku. Nometnē bērni apguva izdzīvošanas prasmes lauka apstākļos, kā arī piedalījās dažādās sportiskās aktivitātēs. Plašākā naudara no TV Kūrseme. Viss kārtībā! Bam, sēdzu! Bam! Sapratu! Bam. Lielākajai daļai no 20 karavīru bērniem šī ir pirmā pieredze šaušanā, taču daži no viņiem jau zina, ka vēl saistīt savu nākotni ar armiju. Vēlāk, kad izaugšu, es vēlos arī pats kļūt kā armijnieks un pat arī vēl lielākā skolā mācīties kā Oskara Kalpa profesionāla vidusskola, kas arī man diezgan ļoti interesējas. Ernests šādās nometnēs piedalījies vairākas reizes un jaunsardzēji 3 gadus. Instruktori novērojas, ka visvairāk dalībnieku saisto tieši aktīvās nodarbības, orientēšanās, laivošana un dažādas komandas spēles. Tas ir mums strikeball ierocis. Tā nav ne pneumatika, ne darbojās uz baterijām, plasmas uz bumbiņas. Ja. Tātad, protams, jaunsargam un arī jaunsargu kandidātam ir nepieciešama šī ieroča apmācība, kas ir bijusi jau pirms tam. Tad komunikācija, sadarbība un veicinām šo pilsonisko apziņu, ka tas mums ir nepieciešams kaut kādai situācijai, lai spētu par sevi parūpēties. Daļa no nometnes dalībniekiem jaunsardzē darbojas vairākus gadus, bet citi vēl tikai plāno iesaistīties. Tādi nodomi ir pamatskolas audzēkņiem Ralfam un Vestardam, kur savu nākotni vēl saistīt ar militāro karjeru. Kas ir tas, kas tev motivēja piedalīties šādā nometnē? Nu, kad mēs varētu gulēt teltīs un man visvairāk iepriecināja tas airsofts. Man motivēja būt tajā pašā. Tā kā lietā, kā mana mamma, man tā mamma un tētis ir mamma zemesardzē un tētis jūsu spēkos. Bērni nometnē pavadīja 4 dienas, kuru laikā bija jāapgūst ne tikai šaušana, bet arī daudz citas mācības. Man līdz vairāk patika airēties un kaut ko tādu ar laivām. Ar šaušanu baigi nesaiet temēšanu, bet tā man ir patīk baigi. Lai tu varētu tā, piemēram, iepazīt dabu vairāk un varētu sadarboties ar citiem bērniem, kurus tu, piemēram, neesi saticis vēl. Šovasar Latvijā norisinās kopumā 13 šādas jaunsargu rekrutēšanas nometnes, aptverot visus reģionus. Tās organizē jaunsardzes centrs sadarbībā ar nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Atšķirībā no citiem gadiem atsevišķās nometnēs piedalās arī valsts policijas darbinieku bērni. Anna Audera, Justs Kurvins, TV Kurzeme.